Sveiki! Prieks redzēt. Esam konferencē par radošumu. Skaidrs, ka uzaicināja arī kādu reklāmistu. Tā kā tas piederās pie lietas, tā ir jābūt. Pirms 10 gadiem, kad es sāku strādāt reklāmā, man likās, ka reklāmists ir lamuvārds. Es sēdēju pie savu LinkedIn un domāju, man vajadzētu ierakstīt, ko es tagad daru. Un es kādu stundu sēdēju, domāju, bet nē, es negribu, lai cilvēki zina, ka es kaut kad mūžā esmu strādājis reklāmā. Man likās, es dzīvē darīšu kaut ko jēgpilnu, kaut ko sakarīgu, nevis mēģināšu cilvēkiem kaut ko iepārdot. Tagad 10 gadus vēlāk esmu pastrādājis ar visādiem zīmoliem, neesmu no reklāmas aizgājis, esmu pastrādājis dažādās valstīs, redzējis dažādas situācijas, dažādas problēmas, ko var risināt ar reklāmu. Un tagad, 17. Gadā, kad mēs stāvam šeit un kad man ir jāstāsta par reklāmu, skaidrs, ka mums ir diezgan sarežģīta situācija pasaulē. Mēs redzam, ka pasaulē notiek lietas, kā izstāšanās no Eiropas Savienības. Mēs redzam, ka tiek ievēlēti vadītāji, par kur kompetence ir diezgan lielas šaubas. Un skaidrs, ka tagad runājot par reklāmu, es nevaru vienkārši nākt un stāstīt, kā mums, teiksim, tirgot labāk lielbātas ūdeni, vai kā mums pārdot vairāk čipsus vai priekšapmaksas kartas. Man jāpastāst kaut kas bišķi sakarīgāks. Un tāpēc es mēģināšu pastāstīt, kāpēc man šķiet, ka reklāma īstenībā nav daļa no problēmas, kā daudziem šķiet par esošo situāciju pasaulē, bet ka īstenībā reklāma var būt risinājums un kādā veidā mēs varam izdarīt sakarīgāk, mācoties no reklāmas, nevis otrādi. Un, manuprāt, tāda fundamentāla problēma, kāpēc vispār mums ir situācija, ka diezgan daudz cilvēku sabiedrībā ir aizkaitināti, viņiem kaut kas nav labi, kāpēc mēs esam situācijā, kurā ir diezgan daudz egoisma, ir tāpēc, ka cilvēki grib darīt to, kas pašiem patīk saknē. Latvijā ir diezgan izplatīta ideja, ka darīsim to, kas pašiem patīk, gan jau kāds nopirks. Saražosim to, ko mums jau sen ģimenē ražo, uztaisīsim kaut ko interesantu, ko es pats gribētu lietot, gan jau kāds nopirks. Ir citi, kas saka, taisīsim paši priekš sevis, tā ir baigi skaisti. Attiecīgi, neskriesim pakaļ pircējiem, darīsim tā, kā mums šķiet pareizi, gan jau būs okay. Ir cilvēki, kas tic, ka stāstīsim par savām produktu priekšrocībām, izstāstīsim, kāpēc mūsu produkts ir vissmukākais, vislabākais, vislētākais, vēl kaut kāds, un atkal gan jau cilvēki mūs izvēlēsies. Bet visas šīs lietas, visa šī domāšana, visa šī filozofija, un ar ko es pats arī esmu daudz saskāries un gribējis tā darīt, manuprāt, nāk no māksliniekiem. Tā kā māksliniekiem tā ir ļoti cienījama lieta – skatīties sevi iekšā, darīt tā, kā tev šķiet pareizi, un negaidīt, ka kāds tavs dzīves laikā novērtēs, nopirks, principā dzīvot iekš sevis. Bet, ja mēs runājam par biznesu, ja mēs runājam par politiku, ja mēs runājam par reklāmu, ja mēs runājam par ikdienas komunikāciju, tad tā nav māksla. Tas, manuprāt, ir seklums, tas ir egocentrisms, un tā ir skatīšanās sevī iekšā pārāk daudz. Attiecīgi, 4 veidi, kā tais reklāmas, kas, manuprāt, ir absolūts mēsls. Pirmkārt, pastāstīsim par savu izcelsmi. Pastāstīsim, no kurienes mēs nākam, par savu leģendu, savu produktu stāstu. Otrs, uzbursim kaut kādu metaforu par sevi. Mēs esam raķete, mēs esam tur šitādi vai tādi, mēs esam salīdzinājums ar kaut ko. Pastāstīsim par savu piedāvājumu, citu ideju. Izstāstīsim, kāpēc mēs esam labāki par citiem, kāpēc mēs esam krutāki, stilīgāki, vēl kaut kādi. Vai arī visbeidzot atrodas cilvēki telpā, kas vienmēr saka, uztaisīsim lifestyle zīmoli, parādīsim, kur cilvēki ir musēja, kam mēs patiksim. Visas šīs lietas ir tieši tas egocentrisms, par ko mēs runājam. Attiecīgi tā ir runāšana par sevi, skatīšanās sevi iekšā, mēģināšana cilvēkus ieinteresēt par sevi, nevis ieinteresēties par viņiem. Un tā ideja, ka reklāma ir nokomunicēšana, ir viens no iemesliem, kāpēc, manuprāt, daudzi līderi, kurus mēs gribētu, lai ievēl, netiek ievēlēti. Jo viņiem ir ļoti daudz ko pateikt, viņi skatās sevi iekšā. Skaidrs, ka viņi skatās sevi iekšā, jo tur ir tik daudz, viņi ir tik gudri. Un viņiem gribas izstāstīt attiecīgi pēc būtības līdz galam. Bet tā sanāk tāda nokomunicēšana. Un ar nokomunicēšanu tā problēma ir tāda, ka cilvēks beidz ieklausīties. Un, lai kā mums nepatiktu pārmaiņas, kas šobrīd notiek, kad populisti nāk pie varas, viņi māk izdarīt vienu lietu ļoti labi. Viņi māk klausīties.
Un klausīšanās un skatīšanās uz citiem cilvēkiem un vēršanās uz viņiem ir tāds empātiskums, kuram ļoti grūti sadzīvot ar savu ego. Ļoti grūti taisīt mākslu, ļoti grūti taisīt ekoloģiskus cepumus un priecāties par viņiem un tāpat laikā domāt par cilvēku vajadzībām. Attiecīgi, lai mazliet mācītos no šīs situācijas un spētu uzvarēt šādus te Trumpus un citus līderus, kurus mums šķiet, ka nevajadzētu ievēlēt, mēs nedrīkstam iebraukt situācijā, kurā mēs runājam par lielajiem mērķiem, kurā mēs runājam par to, cik mēs gudri varam lietas izdomāt un runājam par sevi. Tas, ko Donalds un citi, kas ļoti labi izmanto cilvēku vājības, kas ir viņa stiprā puse, viņa spēja uzklausīt cilvēku sāpi. Un reklāmās tajā brīdī, kad cilvēks nonāk līdz empātijai, līdz situācijai, kad saprot, ka ok, runāsim mazāk par mūsu produktu, varbūt vairāk par cilvēku. Arī tur ir viegli iekāpt vismaz trīs slazdos. Pirmkārt, uztaisīt reklāmas par prieku. Rādīt cilvēkiem, ka recik jūs būsiet priecīgi, ja jūs dzersiet šo ūdeni. Mums būs skaistas pļāvas, pa kurām mēs skraidīsim, mēs būsim kopā ar cilvēkiem, kas mums patīk, mēs būsim skaisti saģērbušies, viss būs super. Tā ir skaista ideja, cilvēki visticamākais grib būt priecīgi, bet tā ir lielā ideja, kas ir kaut kur ļoti tālu, plus tā ir klišai, kurai grūti noticēt. Līdzīgi ir ar ģimeni. Mēs redzam ļoti daudz reklāmas, ļoti daudz solījumus arī politiķu vidū. Mums būs stipras ģimenes, visas ģimenes būs laimīgas. Darīsim tā, lai attiecīgi cilvēki var būt kopā, lai viņi var būt priecīgi. Atkal, tas ir pareizi, bet tas ir lielajā bildē kaut kur tik tālu un tik netvarami un tik grūti sasniedzams ar tām lietām, ko cilvēks soli, ka tas ir izniekots laiks un tas kļūst par kārtējo reklāmas troksni. Runāsim par panākumiem, cita ideja. Attiecīgi parādīsim, ka lietojot mūsu produktus, jūs būsiet tik veiksmīgi. Balsojot par mums, valstī iesi tik nenormāli labi. Atkal, tā ir ideja, kas ir skaista, liela ideja, bet tā ir ļoti maz par cilvēku dzīvi tajā brīdī un ļoti nekonkrēta un ļoti klišeiska. Un diezgan daudz pētījumu un diezgan liels konsensus zinātnieku vidū ir par tādu ideju, kā to, ka cilvēki drīzāk grib izvairīties no sliktā, nekā dabūt kaut ko labi. Respektīvi, ja jūs, teiksim, satiekat draugu, ko jūs sen neesat satikuši vai paziņu, visticamākais, ka jūs pajautāsiet, nu, kas labs pēdējā laikā ir noticis, tā saruna būs diezgan īsa. Ja jūs pajautāsiet, ko tu dzīvē gribi izdarīt, pastāst par saviem sapņiem, kā tu gribi būt priecīgs, cik tu gribi, lai ģimene ir laimīga un kā tu gribi panākumus, visticamākais, ka tā saruna nebūs baigi garā. Ja jūs pajautāsiet tam draugam vai draudzinai, kas sen nav satikts, kas tev dzīvē besī, kas tev nepatīk, kas tev kaitina, viņi sāks stāstīt par nelaipniem kasieriem, viņi sāks stāstīt par taksistiem, sāks stāstīt par saviem draugiem, paziņām, par politiķiem, vēl kaut ko, tā saruna būs ļoti gara. To sarunu var izstiept ārkārtīgi garu un vismaz divreiz garāku nekā saruna par labajām lietām, tieši tāpēc, ka cilvēkiem daudz svarīgāk ir, lai nebūtu slikti. Un tā baidīšanās runāt par slikti, vai baidīšanās runāt par negatīvo, vai baidīšanās runāt par to, ka attiecīgi, kā mēs negribam un lai ir, it īpaši reklāmā un komunikācijā, ir daļa no iemesla, kāpēc viņi kļūst tik bezzobaini, kāpēc cilvēki viņā neieklausās. Tā vēlme runāt par prieku, par pozitīvo, par smaidīgo, par ģimeni, par draudzīgumu, par skaistajām utopijām, viņa ļoti distancē cilvēkus. Tāpēc, ka tā nav tēma, par ko cilvēks ir gatavs runāt tik daudz, kā par slikto bieži vien. Un, lai saprastu slikto, ir jāspēj ieklausīties, ir jāspēj saprast, kas ir kaut kāda reāla cilvēka sāpe, ko mēs varam kaut kādā veidā atbildēt vai izmantot. Un mums jāsaprot, kādas cilvēka dzīvē ir problēmas, uz kurām mēs varam atbildēt. Un viena kampaņa, kuras dēļ man kaut ko izdevās reklāmā izdarīt, kas man arī lika noticēt šai idejai, bija pavisam vienkārši situācija kaut kādā ziņā. Vajadzēja panākt, ka absolventi ziedo Rīgas ekonomikas augstskolē, jeb SSI Rīga, un 5 gadus tika darītas visas tādas utopiskās, lielās, skaistās lietas. Respektīvi, ziedojiet augstskolē, viena ziņa, un Baltijas ekonomikā ies labāk. Nav baigi lielās atsaucības. Otrs, ziedojiet augstskolai un atdodiet atpakaļ augstskolai, kas jums ir tik daudz devusi. Atkal, it kā pareizi ziņa, nav baigi lielās atsaucības. Trešā ziņa, teiksim, palīdzēsim bērniem no mazāk turīgām ģimenēm, atkal liels skaists mērķis, nav baigās atsaucības.
Attiecīgi, 5 gadu laikā ar šādām ziņām varēja panākt, ka apmēram 10% absolventu noziedo naudu. Ieklausoties absolventos, paskatoties, kas viņiem reāli dzīvē ir top 5 vai top 10 prioritātes, bija skaidrs, ka neviena no šīm, ka īstenībā tā neglītā patiesība ir tāda, ka šie cilvēki ir diezgan konkurētkāri, ka viņi grib parādīt, ka viņi ir labāki par citiem, ka viņiem iet dzīvē labāk nekā viņu kursabiedram un ka attiecīgi viņi ir izsitušies un spēja kādam kaut ko izdarīt vairāk tieši tāpēc, ka viņi ir tik veiksmīgi. Un tad uztaisot dziedošanas kampaņu, visu par konkurēšanu vienam ar otru, visu par to, ka attiecīgi tu varēsi parādīt, cik tev labi dzīvē iet un parādīt, ka tu esi dāsnākais. Un vēl pie tam mēs sastīsim Stanforda universitāti, kas ir dāsnākie ziedotāji pasaulē, absolventi. Tas ļāva panākt trīsreiz lielāku absolventu iesaisti, principā katrs trešais noziedojas 6 nedēļās. Un lielākais, biežākais ziedotājs spēlē, kas tika uztaisīti, noziedoja pat 12 reizes vienas kampaņas ietvaros. Tas nozīmē, cilvēks, kas iepriekš nebija ziedojis, viņš, lai sacenstos ar citiem, lai izlikt kaut kādu savu sāpes sev pierādīt, noziedoja 12 reizes. Un šajā situācijā, kas ir panākts, mēs esam izmantojuši it kā neglītu patiesību, it kā lietu, par ko negribas runāt, par to, ka cilvēkiem patīk zīmēties, par to, ka cilvēkiem patīk parādīt, cik viņiem labi iet, ka viņi ir labāki par citiem, bet mēs esam sasnieguši to, ka 200 tūkstoši eiro ir savākti priekš studentiem, kuriem tā nauda ir vajadzīga. Darot šķietami pareizi, runājot par lielajiem mērķiem, par to, kur mēs visi tagad ejam, par to, cik skaisti būs, mēs nevaram šo naudu savākt, mēs nevaram politiskajā vidē tikt ievēlēti, mēs nevaram produktu ziņā arī panākt, ka mūs nopērk. Un iespējams nopērk kādu citu vai izdara kaut ko citu, kas ir mazāk jēgpilni. Otra lieta, attiecīgi, ko ļoti gribas darīt, ir slēpt visas neglītās patiesības, runāt par mēģināt izlikties skaistākiem, nekā mēs esam. Mēģināt neatdzīt savas vājības, mēģināt uzburt ainu, kas ir ļoti utopiska par jebkuru produktu, par jebkuru solījumu, tad ļoti glancēt. Un ar šādu pieeju, kāds zīmols, kas laikā, kad Nokia bija populāra 90. Arī bija ļoti populārs, ir PTA. Kas ir, godīgi runājot, nepārāk glīts elektronikas veikals, nepārāk Rīgas centrā un arī ar nepārāk nu, tādu konkurētspējīgu zīmolu, ja salīdzina ar citiem viņu konkurentiem. Un šim zīmolam krītot, viņi atnāca ar jautājumu, ko viņiem darīt tālāk. Un tā atbilde, ko darīt tālāk, bija, būsim atklātākais zīmols un parādīsim, ka mēs īstenībā ciešam daļ tā, lai mums būtu lētas cenas. Un mēs uzsākām kampaņu, kas ir godīga kampaņa priekš šī konkrētā zīmola, kas atzīst, ka viņi ir neglīts veikals, kas atzīst, ka viņi nav Rīgas centrā. Visas reklāmas izskatās, kā būtu zīmētas Paintā. Mēs smējamies par šī veikala priekšnieku. Mēs sakam, ka viena no kampaņām skan citi bosi musājo saukā par duraku, jo mums ir 0% līzings. Vai arī šajā gadījumā neīrējam veikala telpas Rīgas centrā. Tāpēc mums visai tehnikai cenas lejā. Vai arī cita reklāma. Mūsu veikals nav super stilīgs, tāpēc pie mums visai sadzīves tehnikai cenas lejā. PTA sadzīves tehnika. Sauklis ganība dambī 40C. Atiecīgi, ļoti primitīva reklāma, bet primitīva nevis pašmērķīga, bet tāpēc, ka viņa ir godīga. Tāpēc, ka viņa paņem šīta zīmola lielāko fīču, jeb unikalitāti, kas īstenībā ir pietiekami neglīta patiesība. Kas īstenībā ir tāda, ka šis zīmols ir pietiekami liels trešs, bet tā ir arī tā labā lieta. Tieši tāpēc, ka šis zīmols ir tāds trešs, tieši tāpēc viņa spēja būt tik izdevīga un kaut kādam konkrētam klientu lokam ar šādu godīgumu uzraut uzticēšanos. Attiecīgi, šīs te četras kategorijas, kuras es piedāvāju, uz kurām vairāk fokusēties, domājot par jebkuru zīmolu, par jebkuru cilvēku darbību vai sasniegšanu, ir skatīties uz cilvēkiem, runāt ar viņiem, runāt ar cilvēkiem, ar kuriem jums negribas runāt. Ar tiem, ar ko gribas runāt, vienmēr ir viegli, viņi jums atbildēs to, ko jūs jau zinat. Bet vajag runāt ar cilvēkiem, kas ir ar pilnīgi pretējiem uzskatiem, kas jūsprāt ir stulbi, kas jūsprāt ir kaitinoši. Vajag mēģināt saprast, kas viņiem sāp, kādas viņiem dzīvē ir problēmas, kas ir kaut kādas neglītās patiesības, par kurām viņi tā tikai pusvārdos runā, kas ir kaut kādas jūsu pašu vājības vai produktu vājības. Un uz tā būvēt godīgāku komunikāciju, kas ir daudz empātiskāka, daudz vairāk par cilvēku un daudz vairāk mūsdienās konkurēt spējīgi ar tiem, kas izmanto šādas metodas nelietīgi.
Un, ja mēs atgriežamies pie skatīšanās iekšā sevi vai skatīšanās ārā, tad, principā, ja divi cilvēki tādā lielajā bildē satiekas, kas skatās sevi iekšā, tur diezgan droši briest konflikts. Katrs redz kaut kādu savu bildi sevi iekšā galvā, viņi nespēj saprasties, un tur ir ļoti grūti panākt kaut kādu sakarīgu, kopīgu viedokli vai arī pirkšanas lēmumu vai jebko citu. Ja vismaz viens ir reklāmists savā būtībā un mēģina paskatīties otrā dziļāk, saprast, kas tad viņam īstenībā sāp, kas viņam besī, kas viņam nepatīk, mēģināt kaut kā uz to atbildēt, runāt par to, kaut kā to apspēlēt, kaut kā nebaidīties no šīs tēmas, tad nu, kā minimums mēs sasniedzam kaut kādu mieru. Tā kā konflikta vairs nav, viens ir otrā ieklausījies, ir kaut kāds tāds atbruņojošs, atvieglojošs miers vismaz uz brīdi. Tas neatrisina problēmu, tas ir vairāk tāds ibumetīns, tāds pretsāpju zāles. Tas tā kā pa īstam neko nerisina, protams, ar komunikāciju, bet tas vismaz uz brīdi iedod sajūtu, ka viens ir otrs sadzirdējis. Savukārt, ja abi sāk skatīties viens uz otru un trenē to reklāmistu muskuli, ieraudzīt, kas tad otram ir svarīgi, tad no tādiem diviem reklāmistiem jau var veidoties sabiedrība. Tā kā viens cilvēks otru redz, saprot, jūt, un tajā brīdī mēs dzīvojam vietā, kur ir daudz sakarīgāk. Un ja mēs atgriežamies pie Brexita, ja mēs atgriežamies pie Trumpa, tad Trumps ir teicis, ka vajag cīnīties ar uguni, To viņš teica par ISIS, bet mēs to pašu varētu teikt par Trumpu, ka mums vajag cīnīties ar Trumpu, Respektīvi, ko tas nozīmē? Ja mēs paskatāmies uz sastāvdaļām sadalam Hillary un Trumpu, tad principā Trumpam ļoti izteikti lieta ir ausis. Viņš nenormāli labi dzird, ko cilvēki grib, ko viņi vēlētāji Amerikā savās virtuvēs, savos štatos, par ko viņi kurna benzīntankos, par ko viņi runā pie ūdens aparātiem un tā tālāk. Hillaryjai savukārt ir fiška. Viņa kaut ko domā ilgtermiņā, redz lielo bildi, bet ar to gluži nepietiek, ja viņa tikai skatās sevi iekšā. Līdz ar to, manuprāt, tāda ideālā situācija ir Hillaryjas galva, Trumpa ausis, un bez schēmas tas izskatās šādi. Tā kā tas ir tas, ko es jums novēlu šodien, šogad, nākamgad, lai mēs kopīgi varētu pacīnīties, uztaisīt kaut ko jēgpilnāku un tikt pie varbūt labākas sabiedrības. Tā kā paldies!